Kā grišķi tā vieta? Tev uzrunā? Nu, mežā jau vienmēr ir. Man liekas, ka enerģētiski pareizi, ne? Bet svenšuji viss ir Sveni, tā kā lēk. Latvieši, es domāju, uguns ādarē meklēja vietu ugunskuram. Ugunskurs vienmēr ir bijis tā vieta, kur draugiem satikties, patērzēt. Un man jau liekas, ka šodien mēs dzīvojot tik ātrā un dinamiskā un modernā laikmatā, kur tehnoloģijas viennozīmīgi mums daudziet palīdz, ja mēs pareizi viņus izmantojam. Tomēr neskapēc cilvēkam, manuprāt, arvien vairāk ir vēlme sastapties ar dabu, būt dabā, būt pie dabas, būt pie ugunskura. Un nu, tātad šī ir laba vieta jau sarunai. Un sarunai par tavu šī gada ekspedīciju, no kuras tu esi tikko svaigi atgriezies. Un es redzu, ka šī tradīcija, ko mēs teviem kopā jau iekopām, jau cik gada būs? Vasaras ekspedīcija, iepriekšējā alūksnes ziema. Ja? Bebri. Bebri. Bebri bija sākums, slavenie pokaiņi. Tā teikt, ekspedīcijas garš tikai paliek lielāk. Jā. Tā. Ir jau tās savu veidu pieredums izveidojies, ka... Var teikt, tradīcija, ne? Jā, ka jau stipri gribas. Viņam biežāk doties kaut kur pie dabas. Šodien raidījums uz meža taks, varētu teikt, ziemas medību ekspedīcija Alūksni 2019. Otrais piegājiens. Jā. Varbūt izstāst, kāda šoreiz bija uzstādījuma mērķi izaicinājumi? Atteicāmies no teltīm, atteicāmies no dzīvošanas medību mājā. Es domāju, ka ir jābūvē sava naktsmītne no tā, kas ir pieejams mežā. Attiecīgi, pēc iespējas mazāk, ko soma, guļamais, cirvis, zaļis. Idejas tas, ko tu vari aiznest līdz uz mežā. Ko tu vari aiznest, tieši tā. Un izdomājām mēģināt būvēt vigvamu. Pirmo reizi? Pirmo reizi. Okay. Bijām tikai tik, cik bildes paskatījušies, pameklējuši. Un to uzbūvēšanas principu, jo skaidrs, ka tā būve izdodas gala rezultātā diezgan augsta. Nu, pirmā doma ir, kā viņu sastiprināt gala augšā. Un, patiesībā tur ir ļoti viegls triks, viens, kā to izdarīt. Un kas tev tev vajadzīgs ir striķis. Saliec trīs kārtas blakus, sasien galu, uzrauj viņus augšā, un tad jau tālāk ar to striķi ej pa rīņķi un liec balstus tikai klāt. Lietas balstas klāt. Un virvi, tik un virvi tikai tin kopā galvu, viss. Mēs sākām pusē deviņos. Esam visnībā lielāko galveno uzdevumu tikai izpildījuši, arī laika rāmi arliekam iekšā. Ir karkas, esam egļu zarus sadabūjuši, vēl atliek nostiprināt siltuma izolācijai. Ja, tos zarus vispārējais ir. Cik mums vēl stunda kaut kāda aiziet, ne? Stunda vajadzētu mēs vairāk nevaram atļauties. Tikai stunda laiks pabeidzam absolūti totāli vigvamu. Bet pastāstās sadzīves, domāju, nu, dzīvojot vigvumā. Es saprotu, pat uzbūvēšana, tas jau paņem kādu enerģiju. Duši tā ir vesela diena, vai ne? Principā tā ir vesela diena. Mēs cēlāmies 6 no rīta. Ar pirmo gaismu bijām mežā. Un sākām būvēt. Un tad ap tādu to galveno lielo konstrukciju mēs bijām pabeiguši līdz kādiem diviem dienām. Cik cilvēki? Nu, kādi 4 mēs strādājām no paša rīta sākām. Tad mums palēnām pievienojās vēl draugi. Un pēc tam jau viņi pārņēma stafeti. Droši vien pats svarīgākā detaļa ir nu, tie draugi, ar ko kopā vispār šo ideju tiek realizēta un dzīvot tajā mājiņā, tajā medību laikā. Ne? Tas moments svarīgais. Nu, tas jau patiesībā ir tas pats atslēgas punkts, kāpēc mēs vispār dodamies. Un tad tālāk no tā izriet, kāpēc mēs dodamies kopā ar konkrētiem cilvēkiem. Un skaidrs, ka līdzi ņemam labus draugus. Un forši sadalam pienākumus, kas mums šo pasākumu arī tika izdarīts. Ja pienākumu ir daudz? Pienākumu bija daudz, un mēs arī gribējām mazliet izvērst no vienas puses to, kas ir līdzi paņemams pašam atnesams. Jā. No otras puses mēs mazliet pieslēdzām vēl vienu lietiņu kā pirti. Mums ir plāns šovakar nosalt, un tāpēc jāiet pirtī. Ginteram ir skice, prasējums, lai to realizēt dabā. Vakar sagatavojām materiālu pietiekami daudz. Es ļoti ceru, ka pietiekami daudz. Noteikti pirtī bija kāds ideja autors un arhitekts un plānotājs, jā? Nu tie Gunārs ar Ginteru, abi brāļi, būvnieki.
Tad viņi arī uzņēmās to realizēt. Ginters, cik es saprotu, bija jau šo noskatījis Magadānā, to principu. Protams, mazliet ir tāda neticība, mazliet, ka varētu mīnus grādos, to visu norobežojot ar tentu, dabūt kārtīgu temperatūru, bet rezultātā izdevās un temperatūra bija laba, tā ka varēja pa vairākām reizēm iet un kārtīgi garu uzsist. Labi akmeņi vajadzīgi, ne? Jā, tas arī bija uzdevums. Dažkārt tas ir jā, salasīt. Tā kā šeit jau nemaz nebūtu. Jā, un nācās piekabē, protams, iemest arī krāsniņu, nu citādāk to nevar izdarīt. Jau plikie. Piesedzamies. Mums vajag mazu spraudziņu. Kā jums tur sokās? Jau. Sveiki. Ej, čau. Slapīkars. Kā man gribās uz pirti. Izdodās ļoti labi. Bet tiešām karsts iekšā. Mēs paši sev esam psihologi un psihiatri un paši sevi dziedējam. Vienkārši darot to, kas patīk un esot foršā kompānijā ar saturīgām sarunām. Labrīt! Nu ko, kā jūs gulējāt? Girt, kā tu gulēji? Es labi gulēju. Labi gulēji? Vienīgais, kas man degungals nosala. Degungals visu laiku labi sala. Pārējais, viss kājas, viss pārējais silti bija forši. Es izmisīgi mēģinu padzerties, bet viss ir sasalis. Sasalis, bet vienīgais mums mainās laikapstākļi. Ja vakar bija principā bezvējuši, tagad jūtu visu laiku kaut kas šūpojas un arī nedaudz tomēr sauri arī vēl. Jā, bet nu, tas tā netraucē, svaigs gaiss tikai, svaigs gaiss cirkulācija. Jā, bet... Cik grādi vispār bija par nakti? Ārā, es zinu kāds? Minus 11. Minus 11? 12. Jā, nu, kas nozīmē, ja šitādu mēs būdu uztaisam, un mums ir atbilstošs apģērbs guļamais, mierīgi var nakšņot un nonvaist. Es tieši gribēju teikt, ka ir svarīgākais ir guļamais. Nu ko, tad mēs mostamies un mēģinām brokastis pagatavot savu, ne? Jā, jāsauc Jānis palīgāt brokastis taisīt. Jā, labi. Labrīt, draugi un biedri. Nu, nenosalāt? Nē, es domāju, ka jums bija vērstāks nekā mums citi. Pilnīgi nopietni. Labrīt, pilnīgi nopietni. Laikam jau galvenais tomēr un uzstādījums, kāpēc to visu darīt, ir tas medību process, jā? Jā. Bet kaut kur viņš paliek zināmā mērā otrā plānā, jo es skatos, nu viss tā darbība, lai viss izveidotu šo te pasākumu, tas lielākā daļa ir tā sadzīve tomēr. Protams, un tas mērķis jau arī, kāpēc mēs braucam, mēs tādos lielos vilcienos mēs jau braucam pēc pasākuma, pēc sajūtām, pēc pieredzes, pēc draugu satikšanas. Tas jau ir medības paliek, jā, medības ir svarīga lieta, protams, tas ir gan azarts, gan piedzīvojums. Vienmēr jau ir foršāk būt ceļā, nekā nonāk galamērķī. Vai ne? Ceļš vienmēr ir interesantākais. Jā, un par to mediju procesu pastāst, kā jums gāja šīs dienas. Vienu dienu iznāk celtniecība un tādas divas pilnas dienas kaut ko pamedīties. Un mēs zinām, ka medību rezultāts ir nu, tiešām Diānas rokās, nevis mūsu paši. Jā. Jā. Forši. Jā, pat cik mums ir pievienojušies vēl medību biedri, lieliski medību biedri. Un Uldis ir arī pēdis jau apskatījies un ir aizdomas uz vietu vienu mežu puduri, kur varētu būt brieži. Tad sapulcējušies esam un faktiski mēs taisīsim tādas tā kā dzinēja medības ar traucēšanu. Mazā sastāvā Uldis ir medību vadītājs. Drošības instrukciju jau iepriekš visu detalizēti pārunājām. Tikai vēlreiz gribu atgādināt, tātad mums ir viens dzinējs ar diviem medību suņiem lieliskiem. Un cik mēs mednieki esam ar daži, ja, tā kā mēs medīsim briežus, tātad briežu jaunie, briežu teļu, briežu govis, ja, tātad pirmkārt briežu teļu. Sākam. Tāpēc
paiesim iekšā. Košņā, Ringo. Ir Ainārs pievienojies uz divām naktīm uz medībām. Vakar arī pēc mūsu diviem mazajiem dzinējmedību mastiņiem aizbrauc vēl pasēdēju turnī. Ko redzēji? Nu šoreiz sanāca vairāk paudīt medības no tāda dabas viedokļa. Ziema, skaists, skarba apstākļa, tika izbaudīts tik viss alūksnes brīnišķīgais. Ziema, ko mums sniedz redzēja. Šoreiz nemedījumus dzīvniekus bija aļņa, nāca smuka, govs ar diviem teļiem. Briežus redzējām, lapsiņi pienāca un zaķis pienāca. Praktiski pie paša mednieka gribēja pasveicināties. Kā tev patīk tas mūsu princips ar bāzīti, dzīvošanu? Es domāju, kaut kādā ziņā mēs mēģinām tādā veidā varbūt saprast, kā tad ir būt dabā, būt ar dabu, pielāgoties kaut gan. Tas iespējas, ko mums šoreiz sniedz apģērbs, viss ir labāks, bet nu, kādreiz cilvēki tā dzīvoja, medīja. Jā, es tieši par šo tad vakar vēl. Mēs ar Ģirtu pirms gulētiešanas spriedām par to, ka ja mums jau tagad ir, nu, tur bija 12 grādi pa nakti mīnusā un ir reāls diskomforts ar visām, ar siltajām drēbēm, labiem guļamaisiem, tad kā bija agrāk, kad viss, ko tu vari, tu ietīties ādās. Un tev nebija laiks kādreiz gatavot tik labi to guļvietu, tev vajadzēja ātri pielāgoties tam visam, tā kā noteikti cilvēki bija skarbāk, varbūt vairāk sagatavot tam visam. Tā, ģirta līnija nolikta, var sākt dzīt, mast sākas. Var sākt dzīt, vai dzirdējat? Sapratām, sākam dzīt. Šajā mastā ir salinkti 6 brieži. Ir vairāk spēcs arī citās vietās, tā kā iekšā ārā, bet nu, 6 briežu bariņiem vajadzētu būt, tā kā esam nostājušies mednieki ar 3 suņi, 2 dzinēji, nu, un skatīsimies, kas notiks. Nu, re, kā ir, nevienmēr izdodās, kā plānots. Brieži tā arī palika iekšās. Pienāca atpakaļ uz ceļa pie mednieka un atgriezās un palika iekšā. Faktiski suņi jau atkal bija ārā un atkal uz jaunām pēdām, tā kā nu, šajā neizdevās mums tikt pie medījuma. Tā kā ejam ārā, tiksimies tur. Nu labi, kas ko redzēja? Es pirms jau redzēju Māris ar Tomu. Sāksim mēs. Toms mums gulēja, skatījās tālumā. Mums pa vidu iznāca briežu govs ar teļu. Uz ceļa, protams, nešāva, nebija leņķi. Un Diana izspēlēja joku ar veiksmes trūkumu. Govs iekāpa grāvī, smuki apstājās un teļš aizlecēs viņas. Atkal nekā. Nu, tad uzsāka abi dzīvnieki reizē kustību un tā arī teliņš aiz muguras, tur arī iegāja mežā. Un tur vairs nu, nebija nekādīgi droši pārliecinoši šāviens, tā kā mūsu galā iztikām bez šāviena. Jā, man liekas, pēc tam bija kaut kāds 5 minūtes, kad jūs pateicāt, ka pārgāja pāri, tad es redzēju tur cirsmā. Bija briežu govs ar teļu, bet nebija pa šāvienam, bija baigā biežiņa. Praktiski varēja tikai ausis redzēt gan govī, gan teļam. Tad es arī rācijā teicu, kad iet, bet laikam, kad iegāja dziļāk, nevis tā smuka gar ceļu. Nu, pagāja vēl 5 minūtes, man pienāca 6 briežu klāt.
Pirmā bija gulvs. Tā un blatē 20 metros stāvēja. Vadone, jā? Vadone, jā. Pārēja visi jaunie dzīvnieki un jaunās gotiņas. Viņas bija dziļāk mežā, krūmos. Tur nevarēja veikt drošu šāvienu. Tā vecākā gulvs, viņa uzkāpa uz suņa pēdas, apostījās un tā kā suns arī tā lēnām atkāpās. Un kopā ar visu bariņu iegāja mežā iekšā. Nu, labi, mēs visi tādi humāni mednieki, pasties. Govi nemedīja, aizmugurēja teļš, vecāko nemedīja, ļoti labi. Tā kā, viss kārtībā. Tā saimniecība tā arī ir jāveido, tā jā. Mašīna braucā. Nu, labi, mums tad priekšā ir vēl viens masts, vai ne? Jā, es domāju, pastīsimies tās, ko mēs paši no rīta salencām. Ja bilance pareizi, tad trijām vajadzētu būt iekšā. Nu, tur ir diezgan sarežģīti, tāpēc, ka faktiski vienīgā vieta, kur ir gar ceļu nostāties, jo pretī ir vairāk kvartāli, un faktiski tā grūti nostāties. Bet tu padomāsim, paplānosim, ko mēs darām, kādu vēju virzienu, kur varētu, uz kurām pēdām suni likt, un nu, tad atkal jāceru uz veiksmi. Dzīvnieki ir? No dzīvnieki ir, jā. Dzīvnieki arī kaut kas iekšā mums viņš palika. Jā, nu tas ir tas stāsts, ka nevienmēr izdodās izdzīt un šajos apstākļos un īpaši tie labi pierādās, ka tā vecākā pieredzējušākā govs, kurai arī parasti dzimst vairāk teļu, viņa vada šo baru. Tā ir svilts piemērs, kad darīs visu iespējamo, lai izdzīvotu. Un mēs arī radam tādus arī iespējas. Kā. Un tāpēc ir svarīgi arī nenomedīt to vecāko govu. Jā, plēsē, jā. Šeit ir daudz. Tas ir tas tipiskais stāsts. Kā parādās pirmais dzīvnieks tā medī, bet patiesībā pirmā ir tā govs, kas izveda to baru droši un tāpēc vienmēr to lielāko govu vajag pasaudzēt un novērtēt galvenokārt situāciju, redzēt, ja, jo nevar par neredzamu, nepārliecinošu darbību neko, nu, kā teikt, nešaut, tā kā labāk vērot, saprast, analizēt un tā jau ir tāda medību pieredze. Katrā mastā, kurā, zinām, bija, iekšā bija brieži, bet viņi negāja ārā līdz pēdējai dienai. Kad principā pēdējā diena, pēdējais masts, jā. Gaisma jau tūlīt jau būs tumša. Veiksmīgi. Suns bija vienu briežu gotiņu atdalījis no bariņa un uzzina medniekam virsū. Nu ir ziņas, ka vienu briežu govs ir nomedīta. Jā. Bet tas ir jāapstiprina, jāpārbauda. Tā kā dodamies. Tā kā mēs dosimies apcīties, jā, uz to vietu. Es tev gribēju vaicāt, es fotogrāfijās redzēju šo te norvēģu alņu suni, līdzīgi kā manējais, ja? Jā. Jauna meitenīte, saprot, ja? Jā, jauna kucīte. Man čoms šovasar nobrieda tādu lielo soli spert un iegādāties savu medību suni. Kārtīgi apskatīju, kas kur kā, kādu suni. Uh-huh. Norvēģu aļņu suns arī viņš izvēl uz viņu krita, jo tomēr izmērs ir ļoti pateicīgs, ērts ikdienā, un tās darbspējas ļoti līdzīgas arī kā zviedrāņu sunim. Un interesanti, ka jau ļoti agri sāka uzrādīt ļoti labus rezultātus. Un kurā vecumā? Principā sāka strādāt 5 mēnešu vecumā. Uh-huh. Tas ir ļoti ātri. Negaidīti. Mēs tieši daudz diskutējam par to, ka nu, vajadzētu paskatīties, kas ar cūku, bet vēl ar cūku par agru, tomēr risks pastāv. Un nejaušā veidā. Pastaigas režīmā uzķēra rukšu bariņu. Uh-huh. Un viss sākās. Tajā brīdī suns sāka strādāt. 5 mēnešos, ja? Jā, un 7 mēnešos uztaisīja savu līdz šim brīdim lielāko kroņu gājienu. 7 mēnešu vecs kucēns. Paņēma ciet briežus. Viens, tiem žēl, tika neveiksmīgi savainots. Un 7 km turējās pakaļ briedim. Un 3,5 stundas viņu turēja. 7 mēnešu vecumā. Tas ir izcili, jo šiem laikveidīgajiem suņiem principā daru spējas agrāk vispār teica, no 2 gadiem tikai sāk strādāt. Un, Jā, nu šis ir tāds neticams un kaut kādā ziņā veiksmes stāsts, manuprāt, jo neesmu nekad redzējis, nu, ka suns tik ātri kā kucēns jau mežā strādā. Un tā sajūta medniekam, ka sunīts strādā, nu tā ir laikam neaprakstām savādāk. Fantastika. Tas ir tas lielākais prieks, no, kad tas medījums paliek ļoti sekundārs. Jā, bet ja par šodienu, man liekas, tas jau ir tāds
nu, medību trešā diena vakars, tad jāsaka tā, ka ja tā saliek kopā, tad tā ir veiksme. Mēs tikām pie medijuma, bet arī veiksme ir jānopelna. Nu, kā ikdienas, ar jebkurā dzīves situācijā. Bet, man liekas, tā ir laba kombinācija. Tāpēc to, nu, tikai tu dari, tu gribi kaut ko panākt un to visu dari un vēlies, tad arī izdodas. Bet, nu, tad varbūt par to rezultātu. Jā. Autors varbūt solis priekš. Jāpateikt, tas jau arī labajam laikam. Es salīdzinot ar vakardienu, šodien bija vienkārši fantastisks laiks. Tad arī tāpat lencējiem un, protams, visvairāk dzinējiem un suņiem. Masts jau gāja jau uz beigām. Noteikti jau vīri jau bija nobežījusies. Nu, man bija tāds ļoti labs sektors. Es pārredzēju gan ļoti labi, gan labo, gan kreiso pusi. Un tad negaidīt no labās puses parādījās šie briežu govs. Un tad laika daudz nebija, zvērs nāca taisni virsu un tad izdarīju savu to šāvienu un nu, lūk rezultāts. Jāpatiet. Tā, karbonāda ir izgriezta. Nu, super. Man vēl es nav ko pateikt. Tev derēs viena karbonāda, ne? Pagatavošanai. Ko tālāk darām? Tālāk mēs viņu satīram uz pusēm un samarinēsim un cepsim. Šodien, mūsdien, tādā modernajā pasaulē, vieta medībām, kur viņus ieņem, kas tas tāds ir, kas priekš teviem var būt tieši? Tas, protams, tāds mūžīgais neatbildamies jautājums, un jo gads, jo trakāk kaut kādā ziņā, jo liela daļa sabiedrības pierod pie ērtībām arvien vairāk un vairāk, un arī mēs to darām, protams. Bet manā uzturē es neteikšu gluži, ka medības nav nepieciešamība, jo tā kā kopš es esmu sācis medīt, es esmu pārgājis principā uzturā lietoju tikai meža gaļu, tad tajā brīdī tā ir mana nepieciešamība, arī sarūpēt šo produktu, kas ir tikai viena lieta. Protams, tad var vēl par mežkopību runāt. Bez medībām mežkopība ir praktiski nerealizējama. Kā mēs redzam, bojājumi kokiem ir pamatīgi, tīpaši šogad es novēroju savās platībās. Un, bet, ja uz to visu skatās arī no tāda zaļā viedokļa, ko bieži saka, ir zaļie un ir mednieki. Es nesaprotu, kāpēc tie ir divi dažādi katli, jo kur vēl zaļāks par mednieku. Ja paskatās uz industriālo gaļas produktu ražošanu, cik lielu piesārņojumu tas rada. Šeit ir iespēja to visu paņemt no dabas, tur, kur tas ir izaudzis, neradot nekādu piesārņojumu. Un samērīgi to visu arī kaut kā plānojot, darot, tas viss ir realizējams. Protams, ka ar to nekad ar meža resursu 7 miljardiem nepietiks tikai. Bet es to redzu kā tikai ļoti apsveicamu lietu, ka mēs varam dzīvot zemē, kur mums tas viss ir. Mums aug savi koki mežā. Mums ir savi dzīvnieki mežā. Ir tās labs teiciens, ka to dienu, kuru mēs esam pavadījuši kopā ar draugiem, to Dievs ir izgriezis atsevišķi ārā no mūsu novēlētā dzīves garuma un kā atsevišķi bonus mums pasniedzis klāt. Tāpēc tiekamies ar draugiem mežā, medībās, pie ugunskura un, protams, uz meža takas.